Labrīt šajā agrajā brīvdienu rītā, ir piekdiena, lielā piekdiena, tieši pirms lieldienu brīvdienām. Esam atbraukuši ciemos pie Oskara, Oskara Kalaidarnīcā, Garkalnē vai kaut kur tā kā meža vidū. Un Oskars mums pastāstīs, kā iet kausam, kāpēc vispār tas kauss ir, kāpēc viņu sauc Oskara kauss un kāpēc būtu par viņu jācīnās. Ejam skatīties! Don't you think that it's boring how people talk? Making smart with their words again. Well, I'm bored. 现在有那种enthusiastic, 可不可以听到告诉你们, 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 Nu jā, nu individuāls kauss mums jau bija, nē, nu bet jā, kāpēc Oskara kauss? Oskara kauss? Es tad Jāna Budiņš jau neesmu, kā tad visā tā ideja no jūsu puses? Nē, nu kā? Man liekas, ka jūsu piedāvājums bija, Nu, man liekas, ka tas bija vienreiz pie Aliņa, mēs ar tā runājām, un radās tad domā, jau tā, uztaisam Oskara kauss, un tā kā Lorda Stanley kauss, ja? Tā Oskara kauss, un tā, no idejas pie Aliņa. No Aliņa šeit. Jā, tā viņš ir. Tā kā tas ir tavs, tavs ieguldījums hokeja attīstībā. Es domāju sportā, nu jā, es pat esmu piecīgs pēc vai kaut ko ieguldīt. Nu, pastāst, kas tev bija grūtākais tapšanas procesā šitam monstram? Grūtākais? Nu... Zini, kā ir grūtākais ir tas, man liekas, ka ir kurā gadījumā laiks vienmēr ir pa īsu. Man liekas, laiks, nu... Jo, vēl jau laiks ir? Vēl jau laiks ir, bet vienmēr, nu, grūtākais, nu, ja mēs runājam par kādām tehniskām lietām, tad noteikti grūtākais laikam ir pati šitā daļa kausam. Noņemsim. Jā, noteikti tā ir, jo viņš ir ar roku taisīts, viņš nav nekur nopērkams bija pēc tiem izmēriem, pēc tā mēs viņu veidojām no kapara, ar rokā viņu spiedām, un pēc tam mēs viņu chromējām. Viņš ir chromēts, jā, viņš ir tas, ka nu, tas var būt tās tādā ziņā, ka nevis tehniski, bet... Bet viņu reāli sagatavi detaļu, viņu nopirkt pēc tiem izmēriem nav iespējams. Tāpēc, principā, šī daļa liekas pati vienkāršākā, bet viņa arī ir tā pati problemātiskākā. Ja mēs gribam dabūt to, ko mēs bijām uzpriekšējuši, ja, tad nopirkt veikalā gatavu kaut ko pēc tā nav iespējams. Tas jau arī nebūs tas? Bet tas arī tā, liekas, ka varbūt tas ir tas pats vienkāršākais no šīs visas sadaļas, bet... Bet viņš arī bija tas pats grūtākais, jo tas diametrs, tas viss lielums viņu vajadzēja, nu, tā, bet pārējais, protams, ir tas salikts un kopā, viss pārējais, bet doma pati grūtākā jau, man liekas, ka pats grūtākais jau bija tas atrast, ko mēs gribam, nu, tas tā ideja, jo nu, uztaisīt var jau jebko, nu, tā, pēc loģisks, bet, Nevar pateikt, ka šitā vieta bija baigi smaga. Nu, un cik viņš sar? Nu, teiksim, kaut kādiem mērījumiem, viņam ir jābūt 20 km. Varbūt viņš nebūs tik trāk. Nu, labā lieta, ka tikai spēcīgi džeki tiek līdz kausam. Jā, nu vai ne? Hokejs nav ņergu sports, vai ne? Šeit būs noteikti iegrāvēt tās lietas, kuras jau ir notikušas. Jā, augšu pieder esošajiem. Jā, augšiem jau ir čempioniem, pa godu jau esošajiem čempioniem, un šeit būs topošiem, kur mēs arī starp citu, ja tā mūsu sadarbība ar entuziastiem, ar visām citām komandām vēl būs vēl ilgi, un dod divs, lai viņiem arī ir ilgi, tad noteikti te būs iespēja viņu vēl pagaidināt un vēl faktu. Tad jau pēc kādiem gadiem 10 mums viņš būs jāiestumj ar ratiņiem uzlādus, tā kā... Varbūt pēc tam ir vajadzēs kaut kāds rokturis uztaisīt, kur nes
Divi no bodybuilding čaļi, tas... Nē, nu, tā kā Ēģiptē, tā ar četri un... Jā. Un tikai autos. Jā. Vēl jau bija piramīda atgrādzīm, tā kā mēs apakštaisīsim vēl lielāku, tad būs tā kā, šādi būs. Jā. Nu, ja tev vēlreiz piedāvāt to darīt. Noteikti, vienozīmīgi. Nu, tad jā, tu vēl neesi kārtīgi nučikrējies. Nē, ir tā, ka vienmēr, zin kā, ir kaut kādas idejas, ko vod te varētu tā, vēl šī te varētu, varbūt vajadzētu tā, bet būtībā šīs ir tāds izstrādājums, man liekas, viņš ir tāds industriāls. Nu, īsta veču manta. Jā, īsta veču manta tāda, kur paņemot rokās un saprot, ka tas ir. Šitā prasās pēc tam Harlijam uz aizmugurs uzlikt. Jā, vai būtu? Ar jūs Harlijs tāda? Nu, jums... Nē, es uzlīmēšu savējiem virsū. Harlijs. Davidson. Jā, un vēl tādu mazu... Viekabīti, kur kauls iekšā un atved uz finālu. Tā, mēs varam izdarīt, jā. Tas būtu interesanti ar Harlijs. Un ar pirotehniku. Jā, un iznāk mēģi. Un vajadzētu, Hetfieldu vajadzētu pasaukt tā tīri uz vienu dziesmu uz entrans. Jā. Nu, labi. Tad mums ir... Šodien es jums viņu vēl nedošu līdz. Jā, tas ir skaidrs. Tad tev vēl ir pie viņa jāpiestrādā. Mēs savukārt... Kā tu biji? Es jau pieskāros viņu. Noši stājies, jā. Man gribās tur savus vārdus. Es zinu, ka šitā manējais jau ir kaut kur tur. Fuļš, jā. Un Haraldam arī kaut kur ir. Haraldam arī ir kaut kur, jā. Mūsu laimīgi, jā. Mūsu vēl jācīnās ar mūsu pirmā kārta ar hokejiem LV, kur ir ļoti. Nu, tas viens serijā, jā. Jā, ļoti tādi, nu, čaļas. Es redzēju, jā. Baigi sitaties arī tur tā. Mēs sitamies un cīnamies un... Tā jau draudzīgi mēs esam teicu un pirms kaut ko. Jā, bet tikai ne uz ledus. Nē, Fantastiski. Nu, ko, man liekas, ka Džekiem ir jauna motivācija cīnīties vēl vairāk par kausu. Nu, zini kā, noteikti jau ar katru gadu arī jums tas līmenis aug un gribat jūs arī noteikti ieguldīt tam visā pasākumā. Viņš vairāk no kaut ko vērtīgāk, jā, un tas jau tomēr ir apsveicami. Tādā ziņā, ka nu, tas jūs jau to visu darat un gadat tiem, kas spēlē un kas piedalās uz tādam gadījumam. Nu jā, mīlam mēs to sportu. Jā, kaut kā es domāju, ka tā. Nu, ja tā ir, ka Latvijā nav tādu, tad jau tas patiešām piedalās kaut kādu. Nu, tur jātais, tad ir pētījums, bet cik man tā zināšana ir, tad nav. Nu šādi to, pilnīgi noteikti, tāda kausinā. Tāda kausinā. Tas ir tas dizains pieder entuziastiem, parakstīs, lai es tādus nedrīkst taisīt. Vispār nekur. Nekur pasaulē. Patentēsim. Paldies jums. Jāni. Cīnamies pa kausu. Jā, vēlu veiksmi.